Jau ilgāku laiku pirms atklāšanas ceremonijas iedzīvotāji pulcējās pie tautas nama, lai aplūkotu jauno kultūras centru un ieņemtu labākās vietas zālē. Es gribu vidu simbolisku atslēgu, nodot rītošanu mūsu kultūras nama vadītāji, arī šeit uz priekošājumu. Rēzeknes novada Čurnajā tautas nama nebija vairākus gadus, tādēļ iedzīvotājiem mēroja ceļu uz tuvākajiem kultūras namiem, lai apmeklētu koncertus. Tautas nama vadītāja kultūras iestādes celtniecību salīdzināja ar multfilmu Varoņa Čeburaškas populāro teicienu cēlām, cēlām un beidzot uzcēlām. Priekš mūsu ciemata tautas nams, tā ir vieta, kur var satikties, atpūsties un saņemt garīgo paudu. Tā ir vieta, kur savienojas dažādas paudzes, tā ir vieta, kur saglabāsies tradīcijas. Iedzīvotāji ir priecīgi, ka pēc ilgajiem būvniecības darbiem viņiem ir vieta, kur pulcēties un sanākt kopā. Čurnajā ir nepieciešams tautas nams, par to liecināja reatklāšanas pasākumā pārpildītā zāle. Daudziem pat bija jāstāv kājās. Jauno tautas nama ar skanīgajām balsīm ieskandināja noda folkloras kopas un deju soli iemēģināja dejotāji. Vispār ļoti patika. Viss ir ļoti smuki, gaumīgi. Izkārtots lai tikai kluba vadītāja galvenais, lai tauta, lai cilvēki ciemata interesētos un palīdzētu, tad jau būs labi. Bērniem, protams, tas ir nepieciešams, jo bērniem nav ko darīt. Laukumiņš mums arī, mazs bērnu, jā, spēļu laukumiņš. Tāpēc arī ļoti vajadzīgs. Bērni katru dienu staigā uz klubu. Kaut ko taisa, dejo, cerams arī mazajam būs kaut kas arī. Tautas namā iecerēts rīkot gan balles un koncertus, gan arī atzīmēt tradicionālos svētkus. Liela uzmanība tiks veltīta bērniem, jo tā ir nākotne. Pasākumā uzstājās arī jaunie Čurnajas dejotāji. Galvenie Ziemassvētki, jaunais gads, lieldienas, mātes dienas un galvenokārt tie pasākumi, uz kuriem ir vērsas, lai iesaistītu bērnus, lai iesaistītu jaunatni, lai cilvēkiem būtu, kur atnākt un kur atpūsties. Čurnajas pagasta pārvaldēs starp vairākām izvēlēm, kur ieguldīt līdzekļus, nebija ilgi jādomā, jo tautas nams tā ir vieta, kur iedzīvotājiem atpūsties, smelties enerģiju un pozitīvas emocijas ilgākam laikam. Vecais nams savu laiku bija nokalpojis, tādēļ tika nolēmt celt jaunu. Bija koka ēka aplikta ar baltiem apdere, bija balti kiegeļi, šifera jumtiņš. Un griezti, protams, tā daudz zemāki nekā tagad. Un savu laiku viņš bija nokalpojis, jumts jau arī sāka tecēt, remontēt. It, ka viņu nebija jēgas, jo es atnācu strādāt 2001. Gadā, ieguldīt tādu naudiņu, lai vienkārši izremontēt, nebija lietderīgi. Tuvākajā laikā arī tautas nama apkārtne tiks labi iekārtota un pilnveidota, lai tā priecētu iedzīvotājus arī no ārpuses.